Dienvidis pirmajā vietā. Turpat aizmugurē arī Martinos, ko otrajā pozīcijā aiz viņa nākamie braucē. Pagaidām bez izmaiņām un bez cīņa Šmits paliek pēdējā piektajā vietā aiz Vītola. Uz katrā braucienā gadās arī pa kādām Igaunu sportistiem. Šoreiz Panovegi brauc pa vidām. Divi latviešu priekšā, divi aiz muguras. Un Igaunam vienam pašam jācīnās, neviņam kāds palīdz. Nu, nedaudz vienu tur sajūt ir. Domu šobrīd priekšā, Martinos aiz viņa. Domā nav nekādi jāiebraukt džokerī, tam vajag arī taisnot. Vītos iebrauc džokerī, viņam īsti zaudēt nav pat tādā mierīgi, var braukt, bet tam nav jādomājās, kad līdzi. Domums smuki vadība, Martinos, turpat Tanamagi, aiz Martino nav pat to. Ojojojojojo, Vītos smuki riepam kaucot ir paveicis džokerī. Un Tanamagi mēģina tik labi Martinovam, turpat arī Šmits. Martino nedas darbos situāciju, jāskas podarīgams un pašam jāskan līdz arī domumā. Tam ir mēģi izstāst to skatotu, kā pie skārši bija daudz. Sakojas viņu un arī Šmits džokerī vēl nebrauc. Martinos savu džokeru aplīm. Vītols ir gan tālu aizmugurē, lai Martinos atgrieztos atpakaļ ceturtajā pozīcijā uzreiz aiz līderu trinieku, kur džokerī vēl nav bijuši. Dobums pabeidz kārtējo apli. Pirmēgi sekojas viņu. Šmits jau ir trešais, bet joprojām bez džokeru un Martinos ir atpakaļ trasē. Un domā šobrīd nav nekāds variants. Džokeri jau rast pašā pēdējā aplī, neko vairs izrēst, viņš nav nekas spūkļos. Domus jau rast grand sekcijā, aiz viņa turpat arī Šmits. Un kur tam mums ir Tamemagi? Tamemagi tuvāk Šmitam, bet domus ir nedaudz atrāvies no iepriekšējā apļa. Tā kā šobrīd lielākā cenība Šmitam ir kaut ko izdarīt. Grobi bremzē viņa ļoti līdzīgā Tamemagi, domus tīmēr ir tīk sēro pagriešām līgumā. Un Šmits turpat buferi. Šmits vēl nav bijis džokerī, Tamemagi aizbrauc džokeru aplī, Martinos pa to laiku ir pietuvojies, Šmits joprojām bez džokera, Martinos ir tuvu aizmugurē, Tamemagi brauc savu džokeri, Martinos jau tuvojas pēdējiem līkumam, Tamemagi džokeru aplī beigās, Martinos ir viņam priekšā un izbraucot taisnē, Martinos jau ir trešais un priekšā viņam divi piloti, kuriem abiem vēl ir jāveic džokerīs. Domums vadībā Šmits otrais, Martinos trešais, tur Martinos labākajā pozīcijā sarunīt un džokeri ar kajā mīnus prāvišu. No daļies tā vienas savienības ar šo vērtējā kāds vēl ir gan liels, tad Šmitā būs grūti noturēt savu pozīciju. Domums jau tuvojas džokeri ap beigām. Martinos jau ir pēdējā pagriezienā aiz viņa arī Tamemagi. Šmits šobrīd cīņā jau par trešo ceturto vietu. Kopumam izdodas izcīnīt uzvaru. Martinos paliek otrais, Tamemagi ir trešais un Šmits tikai ceturtajā vietā. Vītols piektais. Juhu! Ievēlts ietēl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